Starpvalstu sadarbības projekta ietvaros klātesot Igaunijas, Somijas un Zviedrijas partneriem atjaunots valsts nozīmes industriālā pieminekļa Strūves ģeodēziskā loka punkts Nesaules kalns, kas atrodas Madonas no Dāronas pagastā. Nosaukums šim punktam dots 1824. Gada jūnijā, jūlijā. Un šodien mēs atjaunojam šo vietu, lai to varētu atrast arī cilvēki, kuriem interesē ģeodēzija, mērīšana, mērniecība, dažādas lietas, kas tā kā mums paplašina redzesloku par zemeslodi un geogrāfiju. Strūves ģeodēziskais loks ir nozīmīgs ne tikai Latvijai, bet visai pasaulē, tāpēc, ka tā ir sava laika garākā meridiāna loka ķēde, 2822 km, kas ļauj precizēt zemes formu. Un pēc tam noteikti precīzes kartes un citus materiālus priekš darbam cilvēkiem. Latvijā šis ir svarīgi, tāpēc, ka Latvija ir vienīgā valsts, kurā strādāja abi lielie zinātnieki, gan Strūve, gan Teners. Un te notika savienošana pie Daugavas Daborkalnā. Ja tas nebūtu noticis, tad principā šis loks arī nebūtu bijis. Ļoti būtiski saglabāt atmiņu, saglabāt informāciju un tos nospiedumus zinātnes atklājumiem, kas ir Eiropas telpā. Un šī vieta, šis projekts, šis loks ir nozīmīgs visām Eiropas valstīm, visai pasaulē, zinātnei. Un mēs varam lepoties, ka tās vietas ir koptas, uzturētas un ka šī atmiņa ir atgūta. Kausar Juris Dambis ir būtiski atjaunošanas darbus veikt maksimāli autentiskākā veidā, pielietojot tā laika iespējas un metodes. Tika lietots granīta akmens, tajā ieurbts caurums un ieliets svins, un tad izveidota krusta zīme, kas precīzi fiksē šo te punktu, kas kādreiz ģeodēziskiem vienkāršiem instrumentiem, optiskiem instrumentiem tika uzmērīts. Strūves ģeodēziskais loks ir unikāla 19. Gadsimta ģeodēzisko uzmērījumu sistēma zemes izmēru un formas noteikšanai, kas tiek uzskatīta par vienu no cilvēces vēsturē vērienīgākajām zemes uzmērīšanas kampaņām, ko īstenoja Frīdrihs Georgs Vilhelms Strūme un Karls Tenners. Kopsumā Latvijā ir daudz šie ģeodēziskie punkti, kas ir tikt izveidot, bet 9 no viņiem bija pazaudēti vai iznīcināti laika gaitā. Līdz ar to mēs patreiz nodarbojamies ar projektu atjaunot un restaurēt šos iznīcinātos un pazaudētos punktus. Pagājušajā gadā mēs šādu punktu restaurējām Arbidānos, un šis ir otrais punkts, un tātad vēl 7 punktu mums ir plānot nākotnē. Kā arī ārā observatorijas atjaunošana pie Jaunjelgavas nākošā gadā. Pasaulē Strūves ģeodēziskais loks ir vienīgais kultūrvēsturiskais piemineklis, kas čērso 10 valstu teritoriju un nav identificējams pēc nacionālas kultūras pazīmēm. Latvijā tas čērso 11 pašvaldības Vidzemes un Zemgales reģionā. Šajā vietā Nesaules kalnā ir vēl 3 punkti bijuši, kas izmanto triangulācijā. Strūves punkts 1904. Gadā Cariskā Krievija, ko ir iznīcinājuši padomju laikā, nākamie mūsu ģeodēziķi, kas šeit atnāca un pašlaik atrodas valsts ģeodēziskā tīkla punkts globālās pozicionēšanas pirmās klases, ko izmanto ikdienā darbam, kartēšanai un citiem mērķiem. Mēs tā kā atjaunojam vēsturiski šo punktu, bet cik nozīmīgs tas ir mūsdienās? Nekas jau nav mainījies. Trīstūra princips, kas ir izmantots triangulācijā Strūves laikā, tagad tiek izmantots satelītos, GPS un citos. Tikai tagad trīstūrs ir pavērsts uz debesim un mēs atrodamies kā virsotne lejā. Tā kā šis ir pamats visam, bet šī nebūtu tālākā attīstība gan ģeodēzijā, gan zinātnē. Jāpiebilst, ka projekta ietveros izdot arī brošūra, kurā iekļaut informācija par 3 Vidzemes augstienes vēsturiskajiem Strūves ģeodēziskā loka punktiem, ap kuriem šobrīd izveidoti turisma maršruti. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.